Mēs jau tā izdarījām, mēs pārcēlām taksometru nu, to stāvvietu no tās akcijas, lai varētu piebraukt pataisno. Pārnesām visas tās zīmes, kas no pilsētas atkarīgi, bet ņemot vērā situāciju, kāda ir izveidojusies, tātad mums mēs arī rekomendējām sakts puķu tirdziņa Japiņu kungu, tātad kā galvenajam patronam, griezties valsts kancelējā, jo šeit jau ir valsts līmeņš saistības, kuras, nu tā teikt, mēs rosinājām tā kā to auto stāvvietu valsts kancelējā meklēt citā vietā. Uz to tika teikts, ka tā tur ir valsts drošības apdraudējums. Nu, ziniet, man tas valsts drošības apdraudējums ir tāds, kā Kāboltiņas kundzē trīs miesasargi skrājot līdzi un vēl viena mašīna brauc un mūsu vēl citām amatpersonām, ja viņi pat reizēm ir daudz vairāk apsargāti, kā Amerikas prezidents varbūt. Es domāju, ka tas ir pārspīlēti un es vēlreiz varētu no savas puses, kā domas viens no vadītājiem, aicināt valsts kancelē par to padomāt. Ja? Jo nu, tas apdraudējums, nu, kas nu, tur varētu būt tā ielas pusē no Vērmans parks puses, nu tad es domāju, ka tas ir tāds liels iedomas un zināmā mērā es noteikti nostāšos sakts puķu tirgotāju pusē.